68 alušķirnis. Alus no Latvijas, Lietuvas, Vācijas, Ukrainas, Holandes, Austrijas un no citām valstīm. Aklās alus degustācijas bērmanas dārs, meitenes īsos un kuplos svārciņos. Tas viss un vēl vairāk sagaida tevi festivālā Latvija Beer Fest 2012. Festivāls pirms jau notiek otro gadu. Ņem vērā, ka piedalīties tajā varēs tikai 3 dienas – 25., 26. un 27. maijā. Sestdienā apmeklē Ķīpsalas izstādi Vasaras svērki dārzam, kur par ļoti labām cenām varēs iegādāties visu vajadzīgo savam dārzam. Ja sirds un prāts vairāk vēl uz kreiso pusi, es gan domāju Kurzemē uz kādu citu spulgu citu, tad laižam uz Kuldīgu un piedalāmies velo dienas un nakts pasākumos. Es esmu par dzīvi, uz ritenes un zaļu domāšanu. Un tu?